Re, viss ēters ir te! Esam 11. novembra Krasmala, Rīga, un mums ir piebiedrojušies sarunbiedri. Andris Keišs un Ādams Keišs. Labvakar, kungi! Labvakar! Labvakar, Ādam! Andri Keišs droši vien daudz pazīst arī no mākslas dokumentālām filmām. Ir nācies spēlēt tieši karavīru. Andri, kādas ir šodien sajūtas? Šodien tavs sajūtas svinot Latpiliešu dienu 2016. Gadā. Es šo svētku sajūtu caur manām brīvības cīņām, jo 11. novembrī atguvu pirmo Latviju, bet man bija 16 gadi, kad mēs atguvām otro Latviju. Un es nevaru bez asarām acīs skatīties uz tiem mirkļiem, kad rāda tās barikādes un to sajūtu, kas bija tad. Un es domāju, ka tas ir tas lielais notikums, kad mēs atguvām brīvību. Tas vienmēr ir tas... Es vismaz jūtu tādu prieku, tādu pārpasaulīgu prieku, tādu kopīgo pacilājumu, pacilātību. Un, nu, tādā. Vai tad mēs varam teikt, ka tās sajūtas raksturo vispār brīvu cilvēku, un šīs sajūtas mums pietrūkst varbūt ikdienā, dzīvojot, ticot? Nu jā, tā kā laulības pārim vai ne, aprecās un ir ļoti priecīgi, bet pēc tam tas viss ieiet rutīnā. Protams, ka brīvs cilvēks ir laimīgs cilvēks, un mēs esam izcīnījuši to, lai mēs būtu brīvi. Bet brīvība nav tikai iegūts fakts, brīvība ir kā zieds, kurš ir jākopi, un tas... Tā cīņa jau vēl nav galā un nebeigsies, un mūsdienās tiešām es domāju, ka var cīnīties ļoti nopietni sekojot līdz politikai un iesaistīties tajā ar savām aktivitātēm un kaut kādu savu artavu dot tajā, lai viss notiek pēc iespējas tā, kā mēs to bijām iedomājušies tajā atgūšanas laikā. Atgriezīsimies vēl pie politikas, varbūt sarunas beigās, bet pavisam īsi, jūs esat tikai laimīgi, jūs esat arī drosmīgi. Es redzēju, ka jūs abi, Ādam, atbraucāt ar tēti ar velosipēdiem ar šajien. Jums nebija, tev nemaz nebija augsti? Nebija. Nu, tu esi malacis. Un saki, tu esi redzējis kādu filmu, kur tavs tētis ir piedalījies kā karavīrs, un kura tev vislabāk patīk? Jā, es redzēju vienu. Kuru? Rīgas sargi. Nu, un kā tētis tur uzvedās, labi karoja? Jā. Ko šodien jūs darīsiet abi ar tēti? Mēs noliksim svecītes, uz kafēnīcu aizies, un tad atpakaļ. Nu, maleči, īsta Latpiliešu diena. Andri, pēdējais jautājums. Jau pieminēju to lietu, ka arī šodien mums ir jācīnās. Kā jācīnās? Pret ko jācīnās? Tad, kad mēs bijām uz barikādēm, mēs tā kā iztēlojamies to ideālo mūsu Latviju. Un kaut kas noiet greizi mūsuprāt, un kaut kas ir nepareizi. Bet mums ir tā brīvā valsts, kur mēs tiešām varam izteikties tā, kā mēs domājam un teikt to, ko mēs jūtam, atšķirībā no Padomju Savienības, vai ne? Un tāpēc, es domāju, ir jāizmanto vienkārši tas. Es pats esmu slings cilvēks, kurš labprāt vakarā izvēlas pasēdēt pie televizora un tā tālāk. Es domāju, tā mana cīņa varētu būt vienkārši vairāk iet sabiedrībā, vairāk interesēties par sabiedriskajiem procesiem un vairāk kaut kā saprast, kā es to varu ietekmēt.